Labvakar, labvakar! Šodien mums temats par hormoniem. Parunāsim, ko tad hormoni, kas tie tādi vispār ir un ko viņi dara mūsu organismā un kāpēc pēc 30, 40 gadiem mums kaut kas tur sāk mainīties. Tā, tūlītās es nošērošu ekrānu. Um, tā, tas būs šitas te. Tā, man vajadzēja šādi. Jā. Tā, nu tad būs hormoni un sievietes pašsajūta pēc 40. Kas vispār ir hormoni? Tie ir tādi ļoti maziņi, bet ļoti ietekmīgas ķīmiskās vielas, ko ražo mūsu ķermenis, un tās darbojas kā iekšējie ziņneši jeb vēstneši. Tās nodod informāciju no vienas šūnas uz otru, palīdzot visam organismam darboties saskaņoti. Apmēram tāpatās, ka jūs par tiem var domāt, ka WhatsApp ziņojumi, Instagram ziņojumi, ja, ko nosūta smadzenes vai kāds orgāns, piemēram, aknas, vairogdziedzera, solnīca, un kuri saņem noteikti ķermeņa audi vai šūnas, lai kaut ko izdarītu mūsu organismā, kas ir viņiem nodots to darīt, piemēram, sākt vai apturēt procesus, iedot enerģiju, sagatavoties miegam, sagremot ēdienu, regulēt svaru vai pat just mīlestību. Iedomājieties, kādi viņi mums ir tādi aktīvi. No kā tad sastāv hormoni? Viņi, protams, sastāv no aminoskābēm un taukiem, lipīdiem. Īpaši svarīgi ir olbaltumvielas, kas palīdz ražot tādus hormonus kā insulīns un leptīns. Sāta hormons, augšanas hormons, jā. Tad mums, protams, arī ir veselie tauki. No tiem veidojas daudzi dzimumu hormoni, estrogēns, progesterons, testosterons, stresa hormoni, kortizols un virsnieru hormoni. Tāpēc ir ļoti svarīgs ir sabalansēts uzturs. Un cilvēkiem, kuri baidās no olbaltumvielām, viņiem, protams, ka tas ir deficītā, un līdz ar to notiek to hormonu disbalans, jo olbaltumā ir viens no svarīgākajiem sastāvdaļām, ja, kas mums ir vajadzīgas. Un tauki arī, protams, un tas mīts, kad mēs no taukiem paliekam resni, ja, tas, man liekas, ir tā mums ir iesēdies galvā, ja, kad sievietes pilnīgi ja viņas nezina, ko vairāk ēst, un viņas ir aizmirsuši, kā vispār normāli sadraudzēties ar ēdienu, jo viņām visur liekas, kur ir tauki, to nedrīkst ēst, jo mēs paliksim resnas. Bet tauki, paskatieties, tauki ir ļoti vajadzīgi mūsu organismam. Labvakar, labvakar, Ilze. Prieks, ka tu pieslēdzies. Un Es drīkstu skatāmies. jautājumu. Jā, droši. Mani interesē leptīns. Ko tu vari vairāk par viņu pastāstīt? Kad viņš izpaužās un kā ar viņu, lai Nu jā, leptīns, sadraudzētu? tas ir tas, gaidi, sāta hormons, ja, kas mums dod to sāta hormonu, sāta sajūtu, arī tāds ļoti interesants hormons, um, kā viņi strādā. Viņš atnāk signāls uz šūniņu, ja, vairogdziedzers, piemēram, mums izstrādā šūniņu, kura, kā jau mums ir hormoni, ja, te visapkārt, un nodot signālu mums vispār kā viņš saucās augšā, galvenais mums ir smadzenēs hormons, kurš vispār mums ir direktors, ja? Un tas direktors tālāk nodod mums signālu tālākam. Hipokrātam, man tā liekas, vai nebija, ja es kaut ko nejaucu, tālākajam hormonam, kad ir jāizdara tas un tas un tas. Pēc tam tas hormons mums atkal saka, aha, tā, šitā ziņa ir jānodot tam leptīnam, jā, sāta hormonam. Un arī, protams, tad viņš atnāk pie tā sāta hormona. Protams, tad, kad mēs ēdam, mums vienmēr, katram cilvēkam tā sāta sajūta ir savādāk. Un arī tas leptīns mums ir savādāks. Līdz ar to mums pilnīgi katram organismam strādā atsevišķi. Ja? Un tas leptīns ir tas hormons, kas mums dod to sāta sajūtu. Un ja viņš mums nav, tas pats, kas insulīns, ja? Insulīna receptori pazūd, ja pa daudz mums ir cukurs, tas insulīna receptors, kas mums ir uz šūniņām, ja, kas nodod to signālu šūniņai par cukuru, viņš nolietojas
jā, pa daudz ātri nolietojas, un līdz ar to viņš vairāk neuzņem to signālu, un mums rodas tā insulīna resistence, jo mums ir nolietojies tas, viņš vairs nespēja uzņemt to tur, un tas pats notiek arī ar to leptīnu, ja? Sāta sajūta, mēs tik ēdam, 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 protams, ka tas viss ir saistīts kopā, insulīns, leptīns, un visi viņi visi ir tam, tas kopīgojais, un līdz ar to, ka tas insulīns mums netiek nodots šūniņai, ja? Mums krājas, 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 un sāta sajūta arī ir, tad, kad mēs ēdam, ja? Mums organisms liekas, ka viņš visu laiku ir badā. Ja ir tā sajūta, līdz ar to mums arī ir tas viss, ir tas insulīns, leptīns, augšanas hormons, tas viss mums ir saistīts ar to. Skaties, redz, es nedzirdēju to, ko es gribēju dzirdēt, tāpēc es Ah, jautāšu atkal vēl. To, ko es esmu par leptīnu dzirdējusi, ka viņš ieslēdzās tikai pēc, tātad, tad, kad notiek tā intervālā ēšana. Paēdi, 2 stundas paiet, tikai tad tu drīksti dzert. Un tikai pēc pusstundas, kad tu esi izdzēris, ja, tikai tad tu atkal drīkst ēst. Un ja tur noiet disbalans kaut kāds, tad vispār tas leptīns neiedarbojās. Vai tas ir mīts, vai viņš kaut kā, nu? Nu, redzi, jā, apmēram, tas ir apmēram atkal katrs tāpatās tā tām diētām, jā, keto diēta saka tā, otrs saka tā. Bet jā, leptīns ir tas, kad viņš, tu paēd, jā, tev izstrādājas tas leptīns, tev ir sāta sajūta. Bet kāpēc vienmēr saka ēst pēc 2, 3 stundām, jā? Tas ir tas posms, tas intervāls, jā, ka tev nevajag ēst, ka tev tas leptīns ir normāls, jā. Pēc tam, protams, tad uzrodas atkal tas tur, ka tev vajag uzēst. Tu, protams, padzeries ūdeni, un tad tu arī skaties, citiem vienmēr gribas ātrāk ēst, un tas ir tas, ka tas leptīns nevisai īpaši, jā, un tad tu padzeries ūdeni, un tad tu domā, aha, kas man tagad notiek, un tas leptīns tur iekšā domā, aha, man dod ēst vai man nedod ēst, vai man dod padzerties vai nē, un tā, nu, tā tu arī tur regulē to. Bet arī sāta sajūta, kā mēs varam regulēt, arī tad, kad mēs, piemēram, pēdam. Un ir tas, es esmu pēdus, tā kā man patīk, Ilza vienmēr saka, jā, man pilnīgi pietiek, es esmu pēdus, jā. Un cilvēkiem vienmēr liekas, aizies uzlikt vēl vienu porciju, jo es nejūtu to sāta sajūtu, jā. Tas leptīns kaut kur kaut ko nedara tā, kā vajag. Un to aizēju, un tagad uzēd, un tu domā, o, jo, Haidī, bet es tagad pa daudz uzēdu, vai ne? Un tagad tev ir tā smaguma sajūta. Bet jā, leptīna diezgan interesants process. Bet skaties, labi, ok, tagad paiet tas, viss ir laikā, un es, teiksim, ūdeni es padzērus, un pēc pusstundas es apēdu kaut ko vienu maziņu, Jā, abolī. Un jā. un atkal viss sāks process no gala. Viss process atkal ir sākas no 2 gala. stundas, atkal ir pusstunda. Jā. Un tas Un te ir iet runa. Varbūt gaidīt ēdienreizi un nemaz, nu, neuzkost, jo, kā, skatoties, cik ir, kā es vienmēr saku, skatoties, cik ir aktīvs tavs dzīvesveids, cik tu nodedzini kalorijas. Tāpēc, ka kā mēs zaudējam svaru, samazinot kalorijas, tad cik vienalga, lai cilvēki saka, ko viņi domā par kaloriju skaitīšanu, jā, bet tas ir tas, ka cik mēs uzņemam un cik mēs nodedzinam, jā. Un, piemēram, tad, kad man ir neaktīva diena, es netaisu tās starpēdienu reizes. Man nav viņas. Man ir vienkārši 3 stundas starpā, un man ir ēdiens. Lai man nav tas, bet tad, kad, piemēram, man ir aktīvā diena, es vingroju, es daru kaut ko tādu, staigāju, tad man organismams viņš prasa, jo es esmu iztērējusi enerģiju. Un tad tu vari uztaisīt to, apēst to āboliņu starpā. Bet atkal tas process, zini, atkal aiziet turpat. jā. Tu to vienu ābolu, ja tu esi izdedzinājis daudz tās kalorijas, to vienu ābolu neiztiksi tās 2 stundas. Jā, Man ne, tev gribēsies ātrāk tik un tā ēst. nu jā. Paldies! Jā, ko mums raksta? Pēc ēšanas nedrīkst dzert ūdeni. Jā, protams, pēc ēšanas. Un arī ēšanas laikā nedrīkst dzert ūdeni. Jādzer pirms ēšanas un jāēd lēnām. Ļoti labi. Jā, vajag vismaz 3 stundas bez ēšanas, lai kuņģis paspēja atbrīvoties no ēdiena un atpūsties. Protams, tas ir tas process. Un arī, kad runājām par to intervālo ēšanu, jā, tad arī ir tā, ka ne visi cilvēki viņu var.
ieturēt to intervālo ēšanu, kas ir tās 8 stundas, 16 stundas. Personīgi tas pilnīgi nav par mani, jo es esmu no tiem cilvēkiem, man patīk regularitāte. Es tigos un tigos. Es nevarētu, ja man būtu jāiztur 8 vai 16 stundas bez ēšanas, man liekas, kādu novāktu. Man ir slikts garstāvoklis paliek. Bet varbūt ar laiku es arī pierastu. Es nezinu, bet kā es saku, ne viss der visiem. Jā. Nevienam der viss kaut kas tāds. Jā, es atkal mierīgi varu pāriest savos 5 un nākošajā dienā aiziet vēl nakti nostrādāt un no rīta atnākt pagulēt un tad ēst 4. Mierīgi, jā. Jā, jā. Un kā ir, vai tu uzņem visas vajadzīgās vielas organismam? Nu, laikam jau, kad nē, jo tad tajā dienā sanāk, ka es ēdu 2 reizes, jo Jā, trešajā reizē jā. vairs nesanāk, jā. Nu jā, tad, Bet protams, atceroties, jāskatās, tad ir tās porcijas atkal. Tas daudzums. varbūt, jā, varbūt viņas ir lielākas, varbūt ir, bet to, ka es jūtu tādu pārēšanos, tas gan nav. Nu, zini, tas, ka, oh! Jā, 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 Tas jā, nav. Un jā. es domāju, tas jau ir labi, jo nu jā, visu uzreiz nevar. Tas ir, nu, varbūt kāds var. Man tā ēšana vienmēr ir bijusi, man ir pārēšanās problēma no bērnības bijusi. Jā, jo visur liek sīpols, es sīpols neēdu. Es fenderēju banānus un ēdu viņus aiz miskastēm, tāpēc man tas ir jau, nu, te. Un tāpēc es ļoti lēnām un priecājos un slavēju sevi par katru dienu, ka es esmu noturējusies vai esmu ar prieku izturējusi tādas lietas. Nu jā, kaut kā tā. Nu jā, jā. Mums ir ilze aktīva. Naktīs garais intervāls, protams, ka naktīs garais intervāls un ābols veicina apetīti. Tāpēc vienmēr, kad es saku augļus ēst kopā ar riekstiem, piemēram, ja nav rieksti, es vienmēr ēdu ābolu kopā ar riekstu sviestu. Tad paņem sagriež ābolu, uzlieku riekstu sviestu, piemēram, vienu ēdam karoti, ja? Un tad es vienkārši ēdu, un tas dod to sāta sajūtu. Tur ir gan tauki, tur ir gan ogļhidrāti, ja? Šķiedrvielas un olbaltumvielas. Tas ir viss tas, kas tev dos to balansu, un tad, kad tu ēdīsi pliku ābolu, viņš tev veicinās apetīti, bet tad, kad tu pieliksi klāt riekstus vai kaut ko tādu, tad nav, viņš dos to sāta sajūtu. Un, ja ēdiens nav daudzveidīgs, tad, protams, kad ir sajūta, ka gribas vēl un vēl. Pilnīgi piekrītu. Tālāk, skatāmies tālāk. Kāpēc tad tie hormoni, kā jau teicu, viņi pilnīgi regulē visu, ja? No viņiem ir atkarīgs, kāds ir mums enerģijas līmenis, kāds mums ir miega kvalitāte, ādas stāvoklis, svara kontrole, vēdera uzpūšanās vai plakans vēders, seksuālā vēlme, ja? Gara stāvoklis, gribas raudāt vai gribas dejot, jā, protams, ka tas mums, visevišķi mums sievietēm, jā, mums tas garstāvoklis mainīties 10 reizes pa dienu, jā, un tad, kad tie hormoni ir līdzsvarā, tad mēs jūtamies kā dīvas. Kad nav, tad jūtamies, nu, kā tu zini, kā mēs jūtamies, vai ne? Tālāk. Kas tad mainās pēc 35, 40 gadiem? Pats tagad ļoti populārs tas temats par to estrogēnu, jā, estrogēnu līmenis pakāpeniski samazinās, jā. Nu, protams, ka viņš samazinās un rodas sausa āda, trausli mati, emocionālās svārstības, mazāka interese par intimitāti, tālāk progesterons, arī progesterons mums samazinās, ja, un tas mums rada miega problēmas, nemieris un trauksmi, un vēl tas mums ir arī kortizols, ja, stresa hormons, kurš var kļūt aktīvāks šī posmā, un tas mums rada nogurumu, tauku uzkrāšanās vēdera zonā un izdegšanu. Parunāsim, kas tieši ir tas estrogēns, ja. Tas ir, protams, galvenais sieviešu dzimuma orgāns, ko galvenokārt ražo olnīcas, un mazākā daudzumā arī tās ir virsnieres un tauku šūnas. Šis hormons ir atbildīgs par visu, kas padara sievieti sievišķīgu, gan ārēji, gan arī iekšēji.
veicina ādas elastību, mitrumu, stiprina matus un nagus, uztur maksts veselību un mitrumu, rūpējas par kaulu stiprumu, ietekmē emocijas, atmiņu, miegu, regulē menstruālo ciklu, saglabā seksuālo vēlmi, palīdz sirds veselībai. Iedomājieties, kas pa hormonu un kas notiek, kad viņš samazinās, jā? Tad, kā jau teicām, sausa āda, ātrāka novecošana, trausli plānāki mati, vairāk izkrīt. Jā, es arī esmu novērojis, ka man kaut kā pēdējā laikā, bet, sliktāks miegs, jā, dzimuma tieksme samazinās, neregulārs cikls, uzpūšas mums vēders ar vien biežāk pēc ēdienu reizēm, karstuma viļņu svīšana, paaugstināts risks un uz osteoporozi. Tie ir vājināti kauli. Tā, un kas tad viņam var palīdzēt? Tam mūsu galvenajam hormonam. Protams, tie ir veselīgi tauki, avokado, olīveļa, rieksti, sēklas. Tie ir pākšaugi, soja, lēcas, tās, kas satur fitohormonus, jā, tās ir obligāti fiziskās aktivitātes. Samazināt obligāti mums vajag stresu, jo tas mums, protams, traucē uzturēt līdzsvarā to hormonu, kvalitatīvs miegs un svarīgas ir mikrouzturvielas. Tie ir B grupas vitamīni, D vitamīns, magnijs un cinks. Tālāk paskatāmies, kas tad bija tas progesterons. Progesterons, tas ir miera hormons. Viņš palīdz nomierināt prātu un ķermeni, atbalsta grūtniecību, regulē cikla otro pusi, sadarbojas ar estrogēnu, viņi abi divi ir pārī, lai saglabātu hormonālo līdzsvaru. Un iedomājieties savu ķermeni kā orķestri, kur spēlē divi galvenie instrumenti - estrogēns un progesterons. Estrogēns, tas ir kā vijole, kurš dod enerģiju, dzīves prieku, sievišķību, palielina ādas mirdzumu, dzen uz priekšu, ej, dari, rādi un tā tālāk. Un progesterons, tas ir kā čels, kurš tev tur skan, ja, nomierina, iedod līdzsvaru, palīdz aizmaigt, pasargā no liekā svara un stresa, un tev saka, atpūties, elpo, viss būs labi. Tā viņi mums abi divi vienmēr sadarbojas, un tad, ja tas līdzsvars izjūg, tad ir vai nu mums ir tas dod dzen mūsu uz priekšu, jā, bet kad mēs vispār nevaram jau atpūsties vairāk, jā, ka mēs pat nemākam, ka mēs nevaram jau aizmigt, mēs nevaram, tas nozīmē, ka progesterons jau mums ir kaut kur aizmidzis, jā, jo estrogēns mums tur ir augšā, un tad atkal mums tas otrādāk. Ir tās dienas, jā, kad mums tas estrogēns bišķiņ nokrītās, un tu jūties tāda nogurušāka, tu tāda padomīgāka, jā, un tad tu domā, varbūt šodien pagulēt un neko nedarīt, zini, bet, mums vienmēr ir jāmēģina atrast tas līdzsvars. Kas mums vēl ir? Reku ir kas notiek, kad tu esi līdzsvarā ar šitiem abiem diviem. Tas, protams, ir sievišķīga, tu esi mierīga, enerģiska vienlaikus. Kā tas ir, ka tu vari paskriet 5 minūtes, un tad tu pēc tam domā, cik forši izdarīju, un tagad es pasēdēšu tā forši, bet tu tā ar tādu baudu vienkārši atpūties. Tas ir regulārs cikls, nav uzpūšanās, nav sviestainas emocijas, jā, tādas, nav vēlmes pēc saldumiem, var mierīgi izgulēties. Bet kas notiek, ja estrogēns ir vairāk nekā progesterons? Tas notiek bieži pēc 35 gadiem, īpaši, ja ir stress vai neregulārs cikls. Tad, protams, mums sākas, tu esi vairāk nogurusi, tu nevari aizmigt, raudi par reklāmu, vispār mums raudīgums sāk nākt virsū. Es pēc sevis esmu novērojis, ka es varu raudāt pilnīgi par visu. Neraudāt, bet man vienkārši acīs parādās asaras, un tad man viņas vienkārši birst, vai tur ir kāds laimīgs vai nelaimīgs gadījums, vai kāds notikums, jā, un es tiešām esmu palikusi pa tādu jūtīga, pilnīgi pret visu man tās asaras ir.
Tad, protams, krūtis sāp pirms mēneša reizēm, viss kaitina, jā, uzpūšas vēders un liekas, ka viss iet pilnīgi, pilnīgi šķērsām. Un tas saucās par estrogēna dominanci, kad viola spēlēs pārāk skaļi, bet čels vispār nav dzirdams. Tālāk. Tāpēc līdzsvars starp estrogēnu un progesteronu ir kā sievietes iekšējais miers. Un mēs to varam dabūt atpakaļ ar maziem, vienkāršiem soļiem. Protams, tas ir uzturs. Obligāti pievienot labos taukus. Obligāti ēst pietiekami daudz olbaltumvielas. Īpaši no zivīm, olām un pakšaugiem. Un vispār ar olbaltumvielām ir tā, ka viņām ir jābūt pa dienu jābūt uzturām diezgan raibam, gan no pupiņām, jā, gan no tā vispār tā kā olbaltumvielu tā ķēde ir diezgan krāsaina, jā, un tā kā mums, kad, piemēram, bērnībā taisījām krēles no tām bumbiņām, jā, likām uz šņurīšiem virsū, tā apmēram arī visādās krāsās, mēs tā apmēram arī jābūt arī olbaltumvielām, bet, protams, ka mēs nevaram to katru dienu izdarīt, tāpēc, piemēram, ja mēs vienā dienā uzņemam vairāk dzīvnieku olbaltumvielas, tad mēs varam viņus sabalansēt, un otrā dienā, piemēram, uzņemt vairāk dzīvnieku atkal, un gan jau pēc tam ar laiku viņas sajiet balansā, jo katru dienu, piemēram, apēst tik daudz mēs vienkārši nespējam. Nevis ne tik daudz daudzumā tieši, cik mums vajag, jā, bet tieši to raibumu, kas mums ir vajadzīgs tieši olbaltumvielām. Un, protams, tas ir arī jāierobežo cukurs. Tas izjauc insulīna un kortizola līdzsvaru. Kustības. Protams, tie ir spēka vingrojumi ar hantelēm. Tāpēc arī šonadēļ mēs vairāk darbosimies ar hantelēm, jo tas tiešām ir tas, kas mums palīdz noturēt estrogēna līmeni un stiprina kaulus. Staipīšanās un elpošana. Elpošanu mēs arī pieslēgsim klāt bišķiņ pēdējā nedēļā. Un staipīšanās jau mēs esam sākuši mazliet, jā, kurus var padarīt obligāti mēģināt un staipaties un locaties, jo tas palīdz samazināt kortizolu. Da jebkura aktivitāte, kuru tu dari, tas tev samazinās kortizolu. Nu, un, protams, miegs. Hormoni atjaunojas miega laikā. Tad 30 minūtes agrāk gulētiešana palīdz viņiem atjaunoties. Tā. Nu, tad, protams, mums ir apzināta meditācija, laiks sev, dabīgs antidots kortizolam, jā, tas ir obligāti. Vienmēr arī esmu iemācījusies 30 minūtes manis nav. Man ir, vai tad, kad es esmu dusmīga, tad es arī vienmēr, lai man nav jāstrīdās, es zinu, ka tas stress līmenis man var uziet ritīgi augšā, jā, un es arī tik kašķīgi palikt. Tad es viņiem saku, es aiziešu, vienkārši atpūtīšos. Viss manis nav. Un tad es nomierinos, atnāk atpakaļ, un es vispār padomāju, kāpēc es uzvilkos, pa ko es vispār uzvilkos, pa kaut kādu mazu nieciņu, jā, vispār tas nemaz nav svarīgs kaut kas tāds. Bet citreiz, ja mēs nenoķeram to momentu, nu, tad mums aiziet stress, kortizols, mums aiziet viss tas gaisā. Protams, tā ir ķermeņa masāža, paaugstina oksitocīnu un labsajūtas hormonu. Nu, protams, mums nav jābūt perfektam, jo kas vispār ir perfekts? Perfekts tie ir mums uzlikt kaut kādi standarti, jā. Sevišķi kādreiz bija, senākos laikos bija, kad sievietēm vajadzēja būt apaļīgām, jā. Atceraties, jā, visās glāznās bija apaļīgas sievietes uzzīmētas un visas tādas, jā. Pēc tam mums aizgāja bums 90, 60, 90, jā. Visām vajadzēja būt tādām. Un, ja tu biji savādāk, tad ir traki. Nu, un tagad mums ir aizgājis tas posms, ķipa mīli sevi tādu, kāda tu esi, jā. Bet atkarībā tev atkal ir jāatrod tas balanss, jā, mīli sevi, kāda tu esi, lai tu tiešām justos labi, lai tu tiešām, tā vienalga, kaut vai tev būs tā rieviņa tur vai kaut kas, tu paskaties spogulī un pasaki, jā, es tevi mīlu, es mīlu to rieviņu uz vēdera. Un es vīdu, nu te bišķiņ celulīti, bet paskaties, kāds man smuks celulītis ir, zinu, un uztver to bišķiņ kaut kā savādāk, bet cilvēki kaut kā vairāk tomēr
Man liekas, viņi, ai, nu, ja jau man pateic, mīlu sevi, kāda esi, ja, nu, tad jau es varu ēst, jo man garšo ēst, un es sevi mīlu, un viss mums tas pēc tam aiziet kaut kur pavisam bezgalīgā, un tad mēs jūtamies slikti, un mums visādas slimības un tā tālāk. Vienkārši ir grūti atrast tā robeža cilvēkiem. Bet mēs katru Un, dienu ejam uz sevis labāko versiju. Es mīlu un jā, mīlu sevi, kāda esmu, bet es rīt varu būt vēl labāka, jo šodien veikšu 50 liekas pietupienus. Nu, teiksim. jā, jā, jā. Tas ir tas, kas mums tieši ir vajadzīgs. Un ļoti daudzas sievietes savā ikdienā vispār aizmirst par to, jā, aizmirst sevi paslavēt. Kaut vai mēs esam grīdas uzmazgājuši, vai mēs esam pamperi nomainījušas, jā, bērnam vai kaut ko, nu, kaut ko tādu elementāru. Mums tas liekas, tas ir elementāri, jā, tas ir elementāri. Jā. Ja vīrs to izdarīs, mēs viņu paslavēsim, vai kaut tu esi malicīts, tu nomainīji pamperu, jā, vai kaut ko tādu. Sevi mēs vienmēr aizmirstam paslavēt un pažēlot un tā tālāk. Bot, kas, ko mums Ilze raksta. Tā lielas porcijas iztaiba kuņģi, un tad viņš prasa sevi visu piepildīt. Jā, jā, protams, arī tie cilvēki, kas iet un tad, kad viņi netiek galā ar sevi, viņi aiziet un uztaisa mazāku kuņģa samazināšanas operāciju, jā, un viņiem liekas, ka, nu, viss viņi tagad būs ok, jā, viss kārtībā. Bet viņi jau nestrādā ar galvu, nu kā, mentāli, ja, tāpēc, ka tas tev vienkārši uz tā operācija tev uz kādu laiku iedos to iespēju mazāk ēst. Bet ar laiku, ja tu turpināsi ēst tā, kā tu ēdi, tev jebkurā gadījumā tas kuņģis atkal izstaipīsies. Tā kā arī ar tām operācijām arī tā ir, kā ir, ja, kad ir cilvēkiem, kuriem palīdz, un viņi pēc tam padomā, jā, viss tagad ēdīšu normāli, viss būs kārtībā, un ir cilvēkiem, kuriem vispār ne, kur pēc tam atgriežas atpakaļ, un kādi viņi bija, tādi viņi arī ir pēc tam. Kādu laiku viņiem bija forši, bet ieradums paliek ieradums, un ja mums tas ieradums uz tiem saldumiem un uz tiem visiem tiem ir katru dienu, tad viņš ir, ja tu ar viņu nestrādāsi. Nu, un, protams, ar pareizām mazām darbībām tu vari atgriezties pie sevis, līdzsvarotai, sievišķīgai un pārliecinātai. Tālūk, dāmas. Tā kā jā, hormoni. Arī mums viņu ļoti, ļoti daudz. Un, lai pa katru kaut ko izstāstītu, tur ir katram hormonam īstenībā ir vajadzīgs sava svētdiena, jā? Vai nu vismaz 2-3 hormonus salikt kopā, un tad tu vari pa viņiem pastāstīt, ko viņi vispār dara. Bet šis bija tāds īsumā, tāds paskrējiens vispār. Tieši sieviešu veselībai tie 2 hormoni, kuriem jābūt tieši balansā. Vai ir kādi jautājumi? Es jautāšu, drīkst? Droši. Skaties, lūdzu, tātad tas ekstrogēns un progesterons, ja? Jā. Jā. Tātad viņi īstenībā regulējās tikai lielāko daļu ar ēdienu? Jā. Vispār Tikai visi hormoni, vispār viss organismā mums regulējas atkarībā tikai, ko mēs ēdam. Ar visu, ar uzņemtajām, un, protams, ka tas viss aiziet. Mentālais šeit netiek. Nu, mentālais arī tiek, jā, ja tu visu laiku dzīvo stresā, jā. Un mentālais. Ja Saki. Jolanta, saki. Jā, kaut kā internets sāk raustīties. Bet, respektīvi, tātad tās olbaltumvielas ir pats olbaltumvielas, tātad treknums, jā, taukvielas. Tas ir tas, pie kā jāpiestrādā, lai viņi abi būtu normāli. Jā, un, protams, arī tas stresa kortizols, lai mums kortizols arī neceļas augšā, jā. Tas ir tās ir mūsu abu, Jolanta, tavējās un manējās naktsmaiņas, jā. Tā vienalga mums liekas, ka mēs esam mierīgas un pozitīvas, jā, bet mums iekšā tik un tā ir tas stress. Viņš mums varbūt nenāk uz āru, jo mēs esam iemācījušās sevi kontrolēt, jā, bet tas stress organismā tik un tā ir, jo mēs neesam kārtīgi izgulējušas. Mēs esam izgājušas ārā no tā cikla, kas vispār cilvēkiem ir pareizais, jā, pa dienu strādāt un pa nakti gulēt. Un
Tāpēc mēs iekšā viņš mums ir, tie hormoni jau tur streso iekšā, viss notiek. Tāpēc jau mums ir tā arī citreiz, kad tu pa naktīm strādā, ja, tu esi vairāk stresaināks. It kā tev, bet tā pašā laikā tu sev centies tā kā mentāli, nu, nolīdzsvarot, ja, lai tev tas stress nenāk ārā, bet organisms jūt iekšā tik un tā, tāpēc, ka viņš nav tanī ciklā iekšā. Bet jā, pārsvarā olbaltumvielas vispār tās ir, nu, šūnas. Vispār mums šūnas sastāv no olbaltumvielām. Starp citu, gribu tev pateikt vēlreiz paldies, pateicoties tavam šim kursam. Es patiešām, bet cik es jau pastāstīju nedaudz, man tā ēšana ir tāda zobu sāpe, ja? Jā. Tā kā tavs kurs tiešām palīdzēja tā kā vairāk, un tās receptes, ko tu devi un lekcijas, tā kā vairāk paskatīties uz tām olbaltumvielām. Un es to saprotu, respektīvi, mans arsenāls ēšanas ir palicis krietni krāsaināks. Jā, un tas ir ļoti svarīgi, starp citu. Mums it kā liekas, jā, nu kas tad, nu, es arī kādreiz ēdu brokastīs, man bija plikā siermaize, jā, tad es atnācu mājās no darba, kaut ko uzēdu, uzknābāju, nu, un vakariņas, jā, un tad pa starpai vēl visu kaut ko tur ēdu. Un kad es tā padomāju, it kā tanī laikā liekas, viss ir kārtībā, bet nerunāju jau par to laiku, mēs esam izauguši tā. Mums neviens nerunāja par olbaltumvielām, mums neviens vispār neko nestāstīja, un tāpēc mēs arī nezinājām, mēs vienkārši ēdām. Bet arī nu, dzīvesveids bija savādāks un vispār viss bija savādāks. Bet tagad, kad tu vairāk sāc iedziļināties vispār uzturā un tā tālāk, tu saproti, cik tas viss ir svarīgi. Un jā, kad tās olbaltumvielas, ja tev nav aktīvs dzīvesveids, 1 grams uz tavējo ķermeņa masu kilogramu, ja, piemēram, man ir 60, tad man vajag obligāti pa dienu 60, tas ir minimālais. 60 grami olbaltumvielas. Tu vienalga vari viņus uzņemt kaut vai tikai brokastīs, vai tikai pusdienās, vai tikai vakariņās, jā, bet lai tev būtu tā norma, un tas arī ir tas sabalansētais ēdiens, kad tev ēd, nu, it kā jau viņi saka, nevarēs to, es uzskatu, ka varēs pilnīgi visu, ja tu ēd normas robežās. Ja, lai tev nav katru dienu tas McDonald's, jā, vai katru dienu kaut kas tāds, viņu var uzēst par retām. Nekas tev nenotiks, ja tu visu laiku turēsies balansā un tu pratam uzēdīs, tev nekas nebūs. Un zini kā, es vēl drīkstu teikt, ir mums laiks? Jā. Ko jau es esmu priekš sevis sapratusi, redzi, kad ēd un darbojies, bet prātam vajag kaut kādu savu tādu aizķeras punktu, kad vau, ar mani viss tik un tā būs kārtībā, mani te neviens baigi neizvaros. Un zini, pie kā es esmu nonākusi, pie tā, ka ja tu teiksim, 5 dienas nedēļā tiešām seko ūdenim, seko ēdieniem, seko tiem olbaltumiem un visam pārējiem, un pēc tam vienu dienu tu sev uztaisi brīvdienu un vispār nekam neseko. Nu, un tik un tā, bet tev jau organisms ir pieredzis pie tās kārtības, un viņam pašam viņu gribās. Nu, tad pienāk pirmdiena, un tu atkal kā stiks, kā skolā sāc pildīt mājas darbus, un tas jau ir tavs dzīves ritms. Bet pienāk sestdiena, un es atkal varu ievelties gultā un ēst konču. Nu, kaut kā tā. Jā. Nu jā, tas jau ir tas, ka tu jau esi dabūjis to savējo svaru, jā, ka tu jau jūties savā svarā labi, kaut vai tev 80 kg, bet tu jūties labi tajā svarā, jā. Un tad jau tu vari sev atļauties to vienu dienu tādu nedēļā viss. Man arī tā ir. Man ir sestdiena vai svētdiena, kurai jau nedēļa man sanāk, ja? Bet tā ir tā diena, kad es sev vairāk atļauju kaut ko uzēst. Ja? Un visu es sev nepārmetu par to, tāpēc, ka tā ir mana atpūtas diena. Un pēc tam atkal man aiziet atpakaļ tādā ritmā. Es tagad braukšu uz Turciju, ja? Bet tagad, un tur, protams, ir all inclusive. Kādreiz, kad es braucu uz Turciju, all inclusive, tas bija vispār kaut kas ar kaut ko. Mēs citu neko nedarījām, tikai ēdām. Jā, bet tagad, kad es jau esmu jau tik gadiem jau sevi pie tā, pielabojus, tu uzreiz nevar kļūt par tādu, tev vienkārši tam paiet posms, laiks tāds. Un es tagad braukšu uz to Turciju, un es jau pagājušajā reizē, kad biju, es jau sāku novērot, ka es tomēr vairāk sāku uzlikt salātus. Jā, es vairāk kaut kā tā, es no rīta nedzeru uzreiz kafiju, es tomēr padzeršu to silto glāzi ūdeni, jā. Nu, viss kaut kādas mazās niansītas tev tik un tā jau ir iesēdušās iekšā, un tu jau ievēro viņas. Un tas, man liekas, ir tik forši.
Kad, jā, Un tas ir super. forši, tāpēc, ka tev nav sevi jāpiespiež. Viņš nāk pats no iekšas, vai ne? Jā, un tu nemaz Kolosāli. neuztraucies, ka tu šodien nepagaršoši to kūciņu, ja vai kaut ko tādu. Tev pilnīgi jau, tu jau Jā, vispār par to nedomā. Tāpēc, ka, jā, jā, tā kā kolosāli. super, super. Tā kā, nu jā, vot tāda mums bija lekcija par hormoniem. Par viņiem, protams, var runāt un runāt, bet šis bija tāds īsumā. Būs jāuzstājas atsevišķa lekcija tieši par leptīnu, par estrogēnu, tieši par tiem hormoniem, kas tiešām mums ir tādi svarīgi, lai dāmas vairāk saprot, kā vispār organisms sadarbojas kopā ar hormoniem, insulīnu un tā tālāk. Tā kā jā, paldies, dāmas, ka jūs pieslēdzāties. Es slēgšu ārā ierakstu. Un jā, un stop sharing. Jā, paldies. Paldies jums lielas par atbalstu. Tas man dod tādu, tā kā, nu, atkal tā ir visa tā kā pieredze, prakse. Zinat, nu tā ka katru reizi, kad tu kaut ko tādu dari, tu vienkārši audz. Maziem solīšiem tu audz un tu paliec vairāk konfidenta. Tāpēc, kad es arī pirmo reizi sāku vadīt šitādas lekcijas, un man, protams, jūknes aiz uztraukuma aizmirst kaut ko, ja jūs neņemat galvā, tas ir tikai normāli. Es visu nevaru uz lapiņas pierakstīt, un ja jau es sākšu no lapiņas lasīt, arī nebūs interesanti, vai ne? Tā kā jā, Tev viss paldies sanāk jums liels. lieliski. Tev viss sanāk lieliski. Turu par tevi apšīkšķus. Paldies, paldies, Jā, paldies. ar Paldies tādiem. Ilzei arī par atbalstu. Un tad tiekamies, jā. Rītu mums būs pēdiņu diena. Ai, bet tu vari darboties ar vienu pēdiņu, Jolanta. Ar vienu varu. Jā, jā. Bet Var. tev tur ir vingrojumi, ko tu vari darīt arī sēžot. Jā, daru. Kad tev kāja, kad tev paliks labāk kāja, kad tu ņemsi no? 21. man kārtējie rengeni. Aha. Jā, bet redz, man ir tas lūzums pēdā. Un tur Ah. jau diezgan ilgi saka, 6 nedēļas tā kā minimums. Bet redz, es jau arī esmu burve. Es naktī novelku zābaku, uzlieku savu ģipsi un tinu binti un saku, ka binte man visu nakti ārstē manu kājiņu. Tāpēc es domāju, ka ātrāk tas viss notiks. Es tik paburos, nu, jā. Un tas arī ir svarīgi, ja? Jā, protams. Bet redzēsim, jā. Super, jā. Un tev ļoti skaista frizūra ir. Jā, es beidzot, un paskaties te arī, tev ir laiks runāt? Ir, jā. Jā. Tu esi par uzturu, jā, bet Jā. Es stāstu cilvēkiem, respektīvi, par to, ka mēs varam kļūt par savu domu pavēlniekiem. Ja mums dienā ir 90,000 domas, tad es varu izvēlēties, kuru no viņām laist gar ausi un kuru domāt. Kur ir mana enerģija, tur ir mans. Jā, un man tik jāiemācās runāt skaistāk, jo pareizāk sakot, jāmet kautrība tīzlā pie malas un jārunā tā kā es varu runāt. Nu, jā, bet man īstenībā padodās pamazām un tas būs. Jā, tev padodās. Tu jau starp citu ļoti labi runā TikTokā un Instagramā. Man nav internets. Baigais internets uzkārās. Ļoti uzkārās. Es nedzirdēju, ko teici. Es teicu, ka tev ļoti labi jau sanāk Instagramā un TikTokā. Nedzirdi? Jā. Nu, tik jāturpina. Nē, tagad dzirdēju. Aha. Nu, lūk, un par frizūru runājot, paskaties, viss, ar ko mēs sadarbojamies, mēs ar tevi saskaramies savām aurām. Tas nekas, ka tu esi Anglijā un es esmu šeit. Mēs esam ļoti tuvu. Un līdz ar to tavas enerģijas ar manām sadarbojās. Tagad, ja tu sadarbojies ar cilvēku, kura enerģijas līmenis ir zemāks kā tavs, viņš tev met uz leju. Bet ja tev sanāk, paldies Dievam, nokļūt ar tādu cilvēku, kuram enerģijas līmenis ir augstāks, viņš tev velk uz augšu. Iedomājies, un te atkal mēs stāvam izvēles priekšā, ar ko tu gribi. Tā kā krieviski saka, skriem pavirģošся, tavo nevirģošся. Un iedomājies, tu tiec ar tādiem cilvēkiem kopā, kuri grib vēl un vēl, viņi grib augt, viņiem ir tādi mērķi un šitādi, un tu aizēji tajā čukčubānī uz augšu. Jā, nu, jā. Un tad par frizūru, redz, cik ilgi tā ir.
Par frizūru stāstu. Frizūra, paskaties, tad, kad sieviete par sevi nerūpējās, un viņa sāk vīru, bērnus, ģimeni likt te un velk to nastu, viņa paliek kā bāba. Viņai vairs nekas neinteresē. Un paskaties, un ne par velti, pilnīgi visums pats parāda priekšā. Es vakardien, man pagājušo reizi apgriez mani kaimiņiem. Tu Man dzirdēji? ka es pēdējo es dzirdēju, ka apgrieza kaimiņiene. Ai, nu skaties, un kaimiņiene brauc ar krūtu džipu. Viņi tikko uzcēla māju. Un tas nav svarīgi, cik tev makā ir nauda. Ja tu saproti, ir svarīgi, kur ir tavas domas. Tu tikai visu laiku vīram, mazbērniem, un tu jau paliec bāba. Un tagad iet man garām šī sieviete, un es skatos uz sevi, ok, lausta kāja. Un viņa nevarēja nogriezt savādāk. Viņa izdarīja visu, ko viņa var. Viņa savu bābīgumu uzlika virsū man uz galvas. Un tagad skaties, un es ar to visu sev jūtot uz galvas, nekur tālāk netieku, jo man ir vāks virsū. Tāpēc ir tik svarīgi šitie manikīri, frizieri, apģērbi, visu, ko mēs velkam, censties ar katru reizi kvalitatīvu, ar katru reizi vēl un vēl. Nevis tāpēc, ka cilvēki ir slikti, bet domājot par sevi, jo tu dosies pie cilvēkiem, kuriem ir augstāka enerģijas, pats augstāk tiksi. Jā. Tad skaties, tev visu mēnesi ar to ir jāstaigā. Nu, bet jā, man tā bija baigā mācība, un paldies, redzi, paldies, jā. Un šoreiz tiku pie tāda meistara, nu, pilnīgi cakinājuma. Nu, super, es jau aiztaisīju acis, un es saku, un tāds jauns puisis, es saku, kā man jāsaka, es tev atdodos, un viņš tā, ļaujos. Nu, abi pasmējās. Nu, atkal, pārteicies, bet, kad tu tā sirsnīgi pasmējies, taču tā visa atmosfēra tā. Uzlabojas, protams. Jā. Nu, tā. Jā, super. Nu, būs man tev jāņem komandā, nākt runāt tieši meitenēm par šitām te lietām. Jā. Tev praksē zūmiņā. Labi, nākšu. Īstenībā man liekas, ka vispār šis viss... Tā interneta padarīšana man kā tāda spēle. Tu spēlēji savu, es spēlēju savu, mēs satiekamies, mēs saspēlējamies. Kādu laiku esam kopā, nepatīk atkal, ja mums nepatīk, paiet laiks un mēs atkal. Un tā atkal tā spēle turpinās. Un viņa tā kā tāda, zini kā tajā, kad bērnībā mēs skatām mozaīku, kad krita. Un mēs visi esam viens vesels. Un tik ting, un dzīve šķiet krāsaina, un līdz ar to mēs papildam viens otru, un dzīve atkal tiek skaistāka. Katru dienu jāspēlēs tiek izdomāts. Jā, un tu vispār cik ļoti interesanti, ka katrs cilvēks ienāk tavā dzīvē, lai tu vai nu paietu augstāk, vai kaut ko iemācītos, vai ne? Un tad tu pēc tam domā, kāpēc tas cilvēks ienāk? Mēs ar viņu tik ļoti slikti izšķīrāmies. Man bija viena tāda draudzene, un es sapratu, ka es biju tādā pozīcijā ar viņu, kad viņa runāja, un es visu laiku, saproti, un viņa 2 stundas runāja, un es viņai nevarēju pateikt, oi, nē, man nav laika ar tevi runāt, es gribu iet kaut ko citu darīt. Saprot, es nevarēju viņai pateikt. Es visu laiku tik sēdēju un klausījos, viņa visu laiku, un tas nav labi, un šitas nav labi. Un tā kā es viņai kaut ko pasaku, tad viņai obligāti vajadzēja pretargumentus pretī, jā, tu saproti? Un es biju tik šausmīgi nogurusi no tā visa, un es visu man prasīju, lūdzu, izdara kaut ko. Un izdarījās mums tā, ka mēs vienkārši vārdu pārmaiņas, jā, un es vienkārši pārtraucu ar viņu runāt. Un tikai pēc tam es sāku augt. Jo man parādījās laiks sev, un es varēju veltīt to laiku sev mācīties, attīstīties un tā tālāk, tu saproti, bet es esmu viņai ļoti pateicīga, jo viņa mani līdz tam noveda. Un kā celcās tas, ko viņa tev mācīja? Viņa man iemācīja, es nevaru tev pateikt, ko. Tas ir robežas noteikti. Jā, robežas noteikti. Un tad viņa arī visu laiku mani tādu tā kā lika, ka man nav augsts Q līmenis.
Es viņai saku, un cik tālu tad tu tiksi ar savējo Q līmeni? Es saku, man pilnīgi tas nav svarīgs. Man ir svarīgi, kas man ir apkārt. Es dzīvoju savā. Nu, kas man ir apkārt? Neviens neskatās man iekšā, kāds man ir IQ līmenis. Mhm. Mhm. Saproti? Jo te jau arī nostrādā tas fakts, ja man viņš ir zems, es centīšos pateikt, ka tev viņš ir zems, lai mani paaugstinātu. Visādā gadījumā savās, nu, un cenšītos arī tavās acīs. Bet īstenībā viens cilvēks, kurš ir pārliecināts pats par sevi, vispār neķersies tādai klāt, nu, jo tu dzīvo savu dzīvi, es savu dzīvi, mums katram ir savi mērķi. Varbūt dosimies rokās un kopā augam, nu, jā, bet redzi, tur ir atkal, kur ir fokus? Kāds atnāca aplaupīt tavu enerģiju? Jā, jā. Tu iemācījies, viņi iemācījās, viņi neiemācījās, viņiem būs nākošais, no kā viņi varēs donors, jā? Jā, donors, jā. Vispār, jā, kamēr mums bija tāds kopīgs intereses, tur pārtīji, iedzeršanas un tā tālāk, jā, tāpēc, ka man bija tāds dzīves posms, mums viss bija kārtībā, mums bija tas connections, jā. Bet tad, kad es aizgāju uz veselīgu dzīvesveidu un sāku pamazām, es nometu pīpēšanu, jā, es mazāk sāku lietot alkoholu, un tagad es jau 3 gadus jau nepīpēju, jā, vispār. Un viss, un man sāk pazust ar viņu tas connections. Un tas arī sāka mani no viņas tā, es sāku redzēt, kas viņa pa cilvēku. Jā, nu redz, jā. Vispār interesanti, jā, un tad tev dzīvē parādās arī, piemēram, man tā Ineta, kur mēs uztaisījām grupiņu, arī, nu, mums vajadzēja izaugt kopā tikai tāpēc, lai viņa izaugtu, un tikai tāpēc, lai es varētu atkal aiziet savu ceļu, saproti, bet mēs vēl joprojām, mēs runājam, komunicējam, mēs uz Vāciju, viss ir ok, bet tas nekas, ka mēs varbūt izšķirsimies, mums nebūs tas kopīgais projekts, jā, bet tik un tā. Jā. Nu, vispār skaisti, un paldies katrai dienai, katrai mācībai, katram cilvēkam, kas ienes kaut ko. Un tad, kad tu saproti tiešām, ka dzīve ir spēle un ka tu no visa tā vari mācīties un tev nav pat nevienam kam pārmest vai pateikt, es esmu labāks par to vai labāks par to, bet ka tu vienkārši esi, nu, kolosāli, jā. Un tu sāc pilnīgi tāds nolasīt no visuma tās visas lietas, jā. Jā. Un es arī visumam saku paldies, ka man ir šī te kluso cilvēku programmā, man ir tāda Jolanta, kura atbalsta un kura ar labiem vārdiem kaut ko pasaka. Paldies tev liels! Jā, es jau to saku nevis tāpēc, lai teiktu vienkārši, bet tāpēc, ka tu pat reāli redzi, jā? Nu, reāli redzi, un pasties tā visa... Kā mēs iepazināmies, tas bija viens plikšķis, un es jau sapratu, vau, nu to man dod visums. Un tad, kad es vinēju, un tu pateici, Jolanta, nogris, kaut gan, zini kā, es vispār, domāju, tā, tu biji teikusi, ka vinētājs būs tas, kurš aktīvāk rakstīs. Bet aktīvāk rakstīt es protu, jo, es saprotu, jo tā ir enerģijas apmaiņa, tu dod man. Un, kad es uzrakstu tev atklātu tekstu, es tev savu enerģiju dodu pretīm kā pateicību, godīgu, ja? Un es domāju, īstenībā es jau esmu vinējusi, bet es negaidīju, ka būs tas, un kad vēl bija tas, un Jolanta nogras, domāju, vau, es pilnīgi šita. Nu jā, redz, tāpēc. Jā, ka tāpat viss notiek tā, kā tam jānotiek. Nu, tāpēc arī tev arī sirsnīgs paldies. Un es domāju, nevēl tā ir sanāca, tu sazini, kas pēc tam būs. Jā, vai ne? Mēs ļausimies, ejam, ļaujamies. Jā, ejam. Mēs pat varētu kādu kopā, tu tiešraidēs ej? Es neju tiešraidēs, bet man nav problēmas ieiet. Es esmu gājusi tiešraidēs, bet es pati netaisu. Man te dažas bija, bet es Facebookā pārsvarā. Ja tu vēlies, es varu iet ar tevi. Nu, teiksim, tu novadīji savu pirmo kursu, un es varu iet, tu man uzaicinās labprāt. Jā, super. Jā, obligāti uztaisīsim. Parunāšu, varbūt vēl kāda dāma grib. Labi. Paldies, labu tev vakaru. Paldies tev. Super. Lai tev foršs vakars. Jā, paldies tev arī foršs vakars.